Esiet sveicināti! Te atkal mēs sviests manā galvā ir jūsu mājās klāt. Un šajā raidījumā mēs risinām sarunas visdažādākās, bet tā galvenā ideja ir tāda, ka viena no manām meitām ir studijā šodien, tā ir Grieta, kurai ir 22 gadi, piedod, nu var vēl teikt 22 man gadi vēl pieklājīgi. Man jau kāda laba aicina būs 22. Jā, 22 gadi un Elita Patmalniece ir labākajos gados un es arī labākajos gados. Un mēs risināsim sarunas, kas skars vairākas paaudzes. Bet tā viena lieta, ko mēs pilnīgi noteikti ļausim Grietai darīt, tad uzzināt dzīves svarīgās lietas no tāda cilvēkā Elita Patmalniece. Elita, es neslēpšu, man bija ļoti, ļoti sarežģīti tevi aicināt, tāpēc, ka es tevi pazīstu ļoti sen. Mēs varētu tā kā arī tā kā teikt, ka mēs tā kā draudzējamies, tā kā tā, mums tādas tā kā draudzības saites ir sasiešas, un īstenībā tos cilvēkus ir visgrūtāk intervēt. Tāpēc, ka, nu, sanāks tā kā drusciņi mākslīgi, es tā kā zinu, it kā, ko tu tur atbildēsi, bet es vienalga jautāšu, tāpēc, tāpēc esi lūdzu atklāta. Labi, tāda, labi, labi. Tāda, vai... kādu tu esi ar mani, tad, kad kameras nav. Vajag jautāt, piemēram, to, ko citreiz nejautā, jo savādāk visi jautā vienu un to pašu, un cik labi, var desmit reizes stāstīt. Kā tu satikies ar Jāni, piemēram, tādu jautājumu? Nu, labi, tu... satikos. to jautājumu, kur tev neviens nav uzdevis nekad vairāk. Bet, labi, jā, to ideju tu saprati, ja, ka, kāpēc šis raidījums ir radies, tāpēc, ka meitas ļoti... ilgi ir augušas ar māti, kur ir fragmentāri bijusi mājās. Un tajos brīžos, kad ir bijušas varbūt tādas reizes, kad gribas ar mammu parunāt, mamma nav līdzās. Nu, es kaut kā mēģinu šo parādu atdot. Tāpēc tev tagad jāsauc vairākas mammas un tēti, kas lai runā ar teviem bērniem. Un nē, nav obligāti, kāpēc mammas un tēti visiem. Nu, nē, nē, tas vajag nav. Es viņām ļāvu izvēlēties cilvēkus, kurus viņas grib. Tas jau man gods, ka man izvēlējās. Domāju, varbūt es neesmu uz interesantu. Tevi jau daudz es gribu. Kā tu nav, bet... Labi, klausies, es tā kā palīdzēšu tā aizietai sarunai un ņemot vērā to ar tādām tiesībām, ka man 9 gadu vecumā nomier tētis, un es zinu, kas tā ir pa sajūtu. Tā nav tāda viegla sajūta, vispār ar to sajūtu ir tā ilgi jādzīvo kopā. Tā sajūta ir apmēram tāda, ka tev izrauj ļoti lielu zobu, un tas pušums ļoti ilgi dzīst, un viņš sāp, un ik pa brītiņam tās sāpes atgriežās. Es zinu, ka tu, nu, arī nekad neesi slēpus, ka tev mamīte nomier, ka tev bija 10 gadi. Mums apmēram līdzīgi. Un, pirmkārt, tas laiks arī bija tāds, kad tādas ļoti sirsnīgas sarunas ar bērniem nebija modē. No tad, kad aiziet kāds no taviem vecākiem, tas otrs vecāks, kas paliek ar tevi, viņš cīnās par, nu, par, nu, par, par dzīvi. Un viņam nav prātā ar bērnu risināt kaut kādas filozofiskas sarunas, ja tev bija. Es nezinu, arī, nu, man liekas, varu teikt trakākais bija, ka mamma slimoja, nu, kad tā kā, nu, runāja, tur ar adiem kaut ko slēpa, nu, ka viņa gulēs gultas, un tad man negribējās dzirdēt neko, ko viņa runā, un es negribēju neko zināt vispār kaut kā, nu, ka viņa slima, nu, ka viņa nomirs kaut kas tāds, tas bija traki. Bet tu atceries to, ka tās sarunas līdz teviem atlidoja, kad, nu, tur kad tam... Nu, vai tur, nu, es aizbraucu laukiem, un tad tur runāja, tur mammas māsas, tur atkal stāstīja, jā, nu, mammai, tur, Keņai, tur, nu, tā un tā ir, un es to aizbāzu ausis skrējas, negribēju to dzirdēt, kā viņš stāsta, nu, ka mamma slima, un tad tur tā kā klusāk saka, jā, nu, kad jau tur nomirs vai kaut kā tādas bija briesmīgi. Tas bija tas kaut kā, nu, kad... Īstenībā, ko no šī mēs varam tā kā izsecināt un tā kā padomāt pieaugušiem cilvēkiem, ja jūs runājat bērni klātbūtnē par kādu viņam tū cilvēku, kuram ir plānota aiziešana tuvākajā laikā, nevajag no bērna to slēpt.
bet vajag ar bērnu godīgi par to runāt. No jā, nu kaut kā vajag parunāt, piemēram, tagad jau redz tik daudz grāmatas, Juris Rubens tur, nu vai kaut kā, nu, raksta, kā tur sagatavot, ka tā aiziešana, tad jau mēs arī jau varbūt arī gatavojas, ka jāaiziet, tad vairāk kaut kā tā runā, nu, ka tā aiziešana tur, nu, vai kaut kādām ticībām, nu, kad otrā dzīve vai kaut kā, nu, kad, nu, kaut kā nav tik traki, ka tas ir forši jā. Un kaut kā sagatavo, vai ne? Bet... Arī par šo jautājumu runājot saistībā ar ticībām, cik es sapratu, tu esi katolietu uzaugusi, vai ne? Joprojām esi katolietu, vai ne? Jā. Jā, un kā tev varbūt paskaidroja, nu, tētis vai radinieki šo te caur tādā, caur ticības acīm? Nē, tādā, nu jā, nu redzi, sanāk, man vecāmāt, mēs viņu skaitījām pāters, tur sēdējām un runājām, reku, dieviņš augšā, nu, kad, nu, kaut kā, ka, ja, nu, kad tur, o, es atceros, bija laukos tāda glezna, Pompejas bojā, ej, un tad kaut kā bailmas, kā bērni, nu, bija arī Marija un Jēzus bildīts, vienmēr mājā krusti iekšā. Bija mājās. Jā, bet nē, mājā nu, iekšās tur bija obrazi. Jā, nu, tie, jā, obrazi, jā, arī, vai tu vēl kādu svētā. Obrazi ir svētbildes, jā. Latgalē bija, teiksim, tev siena, un tad tev stūrī bija divas Jēzus un Marija, un krustiņš pa vidu, un tur bija spicīts, un tie bija vienmēr mājās, bet man pie mammas māzes bija tā Pompejas bojāja, un tā vecāmāte. Vai viņa tādu gleznu vispār dabūja? Nē, nu tā, nu kaut kāda reprodukcija, vienkārši, un tur tā stāv, es domāju, ārpēc, un tā vecāmāte stāstīja, kā būs tas pasaules gals, un tad visi celsies no miroņiem augšā baznīcā stāstīs, iedomājas, ka tā Viņš būs, ka tā pasaules sadegs, un tad visi skries, un miroņi celsies augšā, un tur vispār, kaut kas. Vispār, nu bērnu vienkārši traumē ar tādu ticību, es atvainojos par izteicienu. Tu tagad pateici arī par to glaznu un tādām lietām. Bērnām ir tīpaši bērnībā, man arī ir kaut kādas jocīgas atmiņas, bet tādas, kuras neatceros īsti to sakaru, bet es nu, atceros vai nu gleznu, vai kaut kādu skaņdarbu, vai kaut kādu skaņu, kas man kaut kā ļoti ir ietekmējis. Tev tā, piemēram, tā Pompeja glezna gan jau asociējas ar kaut kādu traģēdiju tavā ģimenē un tā tālāk, bet tev viņa neatstāja tādu tā kā, tik spēcīgu atmiņu, ka tas tevi ieveda tavā karjerā, nu, teiksim, mākslā. Nē, it kā, ne? Nezinu, varbūt cits, piemēram, nu, es tā atceros to gleznu, bet tas, ka viņi man tāda iespēja, labi, mēs gājām uz baznīcu, tur bija skaista Vanagos laukos, vienmēr uz baznīcu, tur bija, nu, skaista balta baznīca un tās gleznes, tā kā bībeles, tas stāsts un... Tā mēs tur pirkām šitos, te bija tā kā rožonces un tie tāds ķēdīts ar krustiņiem. Rožu kronas, rožonces, latgaliski saka, un tad vēl bija arī ķēdītē krustiņu, un tad tur vēl pirki, bija tāda rotājuma. Tā jā, tīri, tā kā bižutērī. Un vienmēr jau... gribējās to krustiņu nopirkt, lai akal nopērk tur akal tādu ticīgo, tur svēto Terēzi vai jauno Mariju, un tur tā kā dārgumu. Turēja parastā, bija parasta ķēdīta zelta, nu, ar krustiņu, tur bija vien zaļa pērlīte vai sarkana vai akal tur. Jā, tie bija tie pirmie pārdeva. Tavi, jā. Bet redzi, klausies, mums tas krekls, kurš jau 20 gadus ir izgājis paaudzēm cauri, es viņu vilku, Hermīni vilku, mamai viņš no sākuma bija jā, tas melnais krekls. Tētis vilka, gats vilka. Visi ir vilkuši to, visi arī zina to patmelnietis melnbalto kreklu ar krustu. Un tev tas krusts, nu jā, nu visi... Ā, tur krusts viņš tādā ornamentā. Jā, viņš tādā tikai ornamentā, un man visi draugi ir ar to kreklu gulējuši, gājuši. Jā. Nākamā dienā pēc ballītes viss kaut kur ballītē vilkuši. Viņš ir visiem maniem draugiem bijis mugurā. Jā, es vēl pateiktu, viņš arī ir bijis Jemenā manai māsai komandējumā līdz, jo viņi tiec, kaut kas šausmīgi karsts. Viņš ir forši tāds viegli laiks, saldums, jā, vai ne? Jā, man vajag kaut ko ar garām rokām iedod, kaut ko vieglu garām rokām, saka, o, lai šitas krekls aizbrauc arī jā, uz ar to Jemenu. Kreklu es nekad neaizdomājos, ka tas krusts, kas ir virsū, viņš jau neizskatās pēc tāda tipiskā tāda baznīcas krusta, ko mēs iedomājamies, ja? Bet es neaizdomājos to, ka tiešām, ka varbūt tas tev ir no bērnības jau tāds iesēdies, tas ticīgais, tas labi, simbols, kurš varbūt, tev vadās līdzi. Nu jā, varbūt, nu man es vienmēr kaut kur iespraušu to krustu. Jā, bet viņš nē, nu kaut kur ieliektais zīmējumos, citiem varbūt bail, nu ko tu krustu, labi, tur miroņu galvas. Nu tāds vairāk labi neliek miroņu galvu, bet nu labi, katram ir tā miroņu galva, nu. Tā kā tur es biju ar Izrēlā, teiksim, arī tur, nu, krusts ir un tā, un tad tur miroņu galvu lejā, nu, nav nekas traks, nu. Nu, nav, bija nē, tā nē, stilīgi, nu, man patika, es uzzīmēju smuks miroņu galvu, viņas bija brošiņas. Tā kā meksikāņiem ir tā un, nāvis, mēs, nu, jā, svēt, jā, jā, bet, nu, man patika, vienkārši miroņu galvu ir forši uzzīmēt, es uzzīmēju. Jā.
Un tad to krustu arī, nu, tā kā es lieku, tā kā, nu, viss tā der vienmēr kaut ko zīmē, nu, kas tev nāk ārā, nu, labi, jāizīmē krustiņš kaut kur. Tā jau nav kaut kāda briesma zīme, varbūt tā ir aizsardzība vai, nu, vajag tādu krustu, kad dzīvē, nu, kaut kā, nu, nav jau tikai tur puķis, nav tikai balles, nav kaut kas tāds. Tā ir vai ticība, vai, nu, kaut kas tev, nu, vai tu esi krustcelējis, nu, tāda krusta zīme ir. Tad ar to mēs gribam teikt, ka Vanagu baznīca nāk tavā mākslā visu mūžu līdz. Vanagu nu, baznīca. Tas ir no bērnības, ka man vecā māte iemācīja pāteres skaitīt. Mēs katru vakaru skaitījām tos rožonas, bija tās pāteru grāmatiņas, un tad tur bija smukas bildītes visādas. Nu, un tad tas ir, nu, tas ir, ko tev ģimenē ieaudzi. Nu, diev, nu, vecā māte tur visticīgi latgalē. Nu. Klausies, kā tev liekas vispār, jā, nu, ja mēs esam aizrunājušies par ticības lietām, vai tas ir pareizi, ka vecāki, piemēram, bērniem, nu, liek iet uz baznīcu, liek skaitīt to rožu kroni, varbūt, ka vajag sagaidīt, lai viņš, nu, tā kā nonāk līdz kaut kādai apzinātai, kaut kādai dzīves, nu, tādai situācijai, ka viņš pats to grib darīt. Nē, nu, labi, ko tu viņš pats gribēs, nu, tev mīļa vecā māte, nu, viņš skaitu skaties, nu, tu kaut kā neapzināti ieaudzini bērnos to ticību, vai, nu, kas tev ģimenē, piemēram, ir. Nu, es atros, toreiz mums kaut kā tur vajadzēja iet tur iestiprināties, vai ko es tur ar neko nesapratu, tad man beigās pa blatu iestiprināju, vai tur kaut ko tur teica, tur lielvārdē, ka vajag. Tad tur bija jāmācās tie pāteri, es tur kaut ko nezināju, es tikai viens tur zināju, tur jāiet tur. Tagad visi iet kaut ko tur svētdienas skolā mācīties, nu, es tā tur negāju. Tad man pa blatu lielvārdē tur viens mācītājs iest kaut ko tur izdarīja, kas tur jādara. Skaidrs. Jā. Nu, bet katrā ziņā tu esi skaities ticīgs cilvēks, jo kaut kāds tev lielvārdē mācītājs kaut ko tur izdarīja, nu, kaut nē, ko saistībā ar nokristīja baznīcā. Nu, pēc tam jau nokristīja. Nokristīja, to jau uzreiz, taču nokristīja trešā mēnesī. Un, nu, es nezinu, kas, nu, es nevaru teikt, ka es tur baigi, nu, diev, nu, es ticu, bet, nu, ne jau, ka es tur kāds svētdien nevis baznīs, tur krīt gar zemi un nezinu ko. Normāls cilvēks, tas, nu, tā neuzbāzīgi, nu, ir tā un ir, nu, amen. Tu vienkārši tādu savu balansu nu, vienkārši tā ir, nu, vienkārši tā ir, nu, tas bija jā. Tā no bērnības un amen, kas tur klāpspries. Bet tu, Elita, tu esi gaisi sūdzēt grēkus. Nu, jā, es kaut kad gāju sūdzēt grēks, nu, tas ir drausmīgs, es nezinu, ko sūdzēt. Es baigi ilgi gatavojos, vienreiz labi tur aizbraucām Zaglonu, nu, labi jāiet tur, nu, kad tu esi kaut ko jā. Tur izdarījis, tad tev jāsūdz. Un tad es nezinu, ko es sūdzēšu, jā, nu, es izstāstīju par kaut kādiem jaunības grēkiem, to, un viss, es to vienreiz izsūdzēju. Uzreiz tā es tā bam pa punktiem pateicu, ko es esmu izdarījis. Tas nenogāzās tur tajā būdiņā, tas cilvēks? Nezinu. Es domāju, nu, ko tie cilvēki tur daudz var stāstīt, bet, nu, mana māsa bija kaut kur, viņa arī pagoja kaut ko viņai tur darīja arī, un tad izrādās tāda grāmatiņa, kā grēkus sūdzēt. Tā ir vispār izmeklēšana, nu, vai tu tur esi to, vai tu esi tur padomājis, vai nu, to. Jā, un tad nu, es skatījos to sārakstu, ļoti interesanti. Tas anā, ka mēs visi esam grēcīgi ar domām, vārdiem, darbiem, mēs grēkojam kaut kā. Jā, mēs ar Skutelīti par šito starp citu runājām, un viņš teica, ka viņam bija baigās moks, ka viņi arī izgājuši šito iestiprināšanos un viss, un tagad viņi ir. Un kaut kā... Iesvētības, iestiprināšanu un kas. Un arī, ka viņš tur kaut kād pirms kaut kā ļoti svarīga notikuma, un tagad līdz nākamajai dienai jāgaida, un pa to starpu nedrīkst sagrēkot. Un viņš saprot, ka viņš nezin, kur likties, jo tāpēc, ka sagrēkot var visur arī domās, ja? Nu jā. Nu labi, tik fanātiski tu neesi. Es... Nu es neesmu. Nu nē, nu, tu normāli. Tik tu neesi, bet principā man būtu normas interesanti robežās. Dzirdēt, ko tu uzskati par grēku un ko tu gribētu norunāt nost, bet es neesmu bikas stēvs, tu man var to nestāstīt. Nu, man, piemēram, atkal ar to, es ļoti respektēju cilvēkus, kur tiešām ir ticīgi un arī neuzmācīgi, bet vienkārši es uzskatu ticību, kā tādu tu atrodi savu balansu dzīvē, kur tu tā kā vienalga, kura ticība. Tu vienkārši šī, kad nav viss haosā, kad tu atrodi to vienu zelta taciņu, pa kuru te jau kāds tā teica. Nu, kāds tev rāda to ceļu, tā kā vai tas ir Jēzus vai budismu. Nu, labi kādu. Dievs, nu, labi nu, Dievs ir viens, nu, kā man, saka. Man, piemēram, man pagaidām nav vēlums pēc tāda ceļa manā dzīvē, jo mani kaut kā ļoti bērnībā nobiedēja ar kristietību. Man kaut kā...
man tiešām nobiedēja. Un es zinu, ka mana mīļā auklīte Ainīte, lai viņai viegli smiltis, viņa bija vienīgais cilvēks, kas tā kā visticīgākais visur. Nu, viņa tiešām, viņa mani vilka uz pareizticīgām baznīcām un raudāja pie svētbildēm. Un tas man tā kā bišķi nobiedē, bet nu nevis tik ļoti. Es tiešām man patika braukt uz tām pasku svētīšanām un visu to pasākumu. Bet mani, tas mani nebiedē. To es vairāk tā kā skatījos, ka tas bija tas viņas vienīgā, tas bija tā kā viņas bērniņš, nu tā kristietība. Jā, tā. Vīra vieta varbūt. Jā, bet mani nobiedēja vairāk, pieņemsim, bija tāda nometne, orķestra nometne, uz kuras braucu. Bet viņa bija tā kā orķestra šķērsvīta kristīgā nometne. Bet viņa māma, tu teici, ka viņiem līgumā bija rakstīts, ka viņi neuzspiedīja šo bērniem to. Jā, bet viņa uzspieda, vai ne? Man bija kaut kādi 11 gadi, 10, 11 gadi, un es aizbraucu, un es tā kā saku, jā, es šeit braucu spēlēt čelu, ar draugiem patusēt, un tas ir viss. To čelu es spēlēšu godīgi, iešu uz mēģinājumiem, jo tur es esmu. Bet to kristietību tā kā lūdzu, nu tā kā neuzspiedēt man. Mani ievilka istabā, atdalīja mūs no meitenes no puišiem. Meitenes ievilka istabā, ieslēdza, mums sēdēja un ar mums runāja. Un maziem, tā kā man kā mazai meitenei bļauj virsū par kaut kādiem grēkiem. Un tiešām nobiedēja mani. Un tu būsi ellē, un ja tu nepateiksi piedod, bet es saku, man nav par ko atvainoties. Tas ir stulbi. Tas ir tāds, tā kā tiešām tev ievēlk kaut kādā sektā. To es arī galīgi neatbalstu. Tas man kaut kā ļoti sabojās šito tēm. Tad skaties, cik nav šitie, nu, arī, kas tev ievēlk apmaitos cilvēks, viņiem paprast to naudu atdot. Tas ir arī briesmīgi. Nu, labi, mēs bišķiņ jau salaidām. Tad ticību un sektantisms tur bišķi ir tāds nianss, jā, bet, nu tas... bet jā, es jūtos vainīgi, es grietu toreiz iesaistīju šajā afērā, bet varbūt tieši... Nu, kāpēc? Nē, nu, viņa uzzināja vienkārši. Es uzzināju vienkārši, jā. Bet man bija ļoti grūti kādu laiku atšķirt īsto, nu, tādus normālus cilvēkus, kas vienkārši pievēršās kristietībai vai jebkādai reliģijai no fanātiskiem cilvēkiem, kuri protams, tev brāja ir... virsū, kad nav pēc kaut kādiem noteikumiem. Kaut nē, nu, bet citi, piemēram, ir daudz cilvēku, kas iet baznīcā, baigi svēto stēlo, bet patiesībā viņi ir ritīgākie kaut kādi maitas. Es zinu, nu, ka te ir cilvēks viens pa nu, zemes virsu, te, nu, tev nav kam prasīt padomu, vai nu, tu gribi, lai kaut kas, nu, kaut Es ir tikai kaut kāds svētā. Nu, lai tu grib, lai tev, nu, kas tev var palīdzēt? Dieviņ palīdz man. Nu, un es noskaitos pāters, es zinu, ka, nu, lai notiek viņa prāts, vai, nu, vienkārši, nu, kaut kam tu prasi, ka uzticies kaut kam tādam lielākam. Nu, lai, nu, tā vienkārši. Ja tu jau esi vienkārši cilvēks nu, viens uz zemes virs. Nu, viens kuriem... cilvēks uz zemes virs, un tu prasi kaut kādam augstākam spēkam, lai dot tev padomu vai lai nokārto, nu, lai sarunā pa blaku. Izkārto man kaut to. Kaut kā, nu, izkārto nu, man to nē, es saku, izkārto, labi, es gribu Puti. tā, bet Dievs, lai tavs prāts notiek un āmen. Nu, es viņam, nu, ja nav kāda bezizēja, ka tu esi viens tev, nu, Tu esi kaut kur, kaut kādā, zini, pamests vai kaut kāda nepatikšanas. Tad tu, nu, tad atceries par Dievu. Nē, nu labi, Dievu, ka viņš ir. Jā, nu labi, kad ir. Un tad tu padomā, draugi, viņš tu jā. Zini, ka palīdzēs. Man ir divi tuvākie draugi, ar kuriem es satiekos, un viņi arī ir ļoti tādi ar gariem saistīti, un viņiem patīk... Ar gariem, tādi... Bet ar gariem, tā kā nošķi. Viņiem patīk visādas kārtas likt. Nu, viņi tad ļoti... Tā ir cita tēma, bet tas arī ir par to, ka tu neesi cilvēks, kurš tu esi vājš cilvēciņš, un no tev jā. Vajag tā kā tu kaut ko, kas tev... palīdzību kaut Un mēs arī vienmēr satiekamies, tur parunājam par kaut ko, un jā, mēs kaut ko, nu vai kaut kādu vīnu vai ko, un tas draugs, viņš paņem to vīnu, bišķi izlai ārā, un es tādā, kas Dievs tas tāds garam? Es pirku viņš tāds, tas gariem, lai visam šodien nebija. Nu jā, desmito nu, tiesi. Nu jā. Un es īstenībā... Ar ko tu tur satiecies? Bet es arī... Klausieties, iedzeram kafiju, es zinu, ka Eli, tu arī kafijas... Visu un īstenībā par šo kafiju es gribu pateikt pāris varas, jo tā ir militārā kafija. Jā. Nevis tāpēc, ka viņam ir grauzdēta no vecām armijas drēbēm. No pogām. Nē, viņa ir labām, no labām pupiņām grauzdēta, bet militārā tāpēc, ka daļa no iegūtajiem līdzekļiem aiziet Latvijas armijas veterāniem. Un šo kafijas zīmolu ir dibinājis viens foršs puika, kurš ir akties, bet arī apvieno savu... O, re, kur ir. Jā, apvieno savu... Sirdslietu, tā kā... Klausies, varbūt tā jau jā, tagad būs jāiet visiem armijā, varbūt. Kas to var nu, zināt? Trekiem automāts ir Mums abām ne, mēs pa vecām esam. Bet es uzskatu, ka es esmu jau armijā bijusi.
tādā kā karā, tā kā es esmu bijuši tajā te barikādēs. Bet tu zini, kur tu biji barikādes? Es laikā? Rīgas modē sēdēju, vēl pēdējā šajā te stāvā, un tad tur lidoja tie helikopteri, melnās berets. Arī tā nogāja tur pa starpi, bet man bija jāstrādā. A, tu vienkārši strādāji? Es vienkārši sēdēju. Šo, vienkārši vecerēju kleitus. Un par šo arī nē, man ir tur... bijis, ja es mammai prasu, nu, es, es to katru gadu gandrīz prasu par to 20. Jā, jā, jā. Janvāri. Un es tā kā gaidu, ka tev būs tā kā tāda, nu, trauma vai kaut kas tamlīdzīgs, bet tāds, ah, nē, bija tik jautri, mēs tur to sēdējām un to, un jums visiem gan jau tāda trauma no tā padomu laika bijusi, ka jums vienkārši tāds, ah, kaut kāds helikopters bumbas, nē, nu, nē, nu labi, tev jāsaprot, ir tā loģiskā secība. Pirmkārt, mēs atguvām neatkarību, mēs bijām eiforijā, mēs visi nebijām pieskaitāmi, mēs bijām laimīgi, vienkārši tāpēc, ka mēs bijām neatkarību atguvuši. Un tajā, uz tā viļņa vienkārši mēs cīnījāmies, lai mēs noturētu šo neatkarību. Un vēl tas sakrita ar manu to jaunības laiku, nu, res, man taču 18-19 gadi bija tajā brīdī. Nu, es biju bišķīt, man arī sakrita. Un īstenībā, nu, tajā vecumā tur vispār... Čaļa bija, viss notika, viss bija. Un... Ja mēs būtu tagad es šajā vecumā, man būtu citas ekspektācijas, bet tajā vecumā ļoti... Klausījos, man bija tāds milzīgs maģistri no viena čaļa, es klausījos par radio Ražuks, runāju to Jāris Rubens, tā Velta Puriņa, klausījāmies to radio kaut ko. Jā, viss jau bija pie Džeka ciemos kaut kādu? Nu, rīdus, nē, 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 viņš pie manis bija, man tāds maģis milzīgs stāvēja. Nu, un tad... Klasēs, bet toreiz jau vēl arī, zini, kā tu piedod to Šārmu, tas viss tas pasākums, kā mēs zinājām, ka tā radiostacija ir noslēpta kaut kur. Tur jauns un tas nezināms, mums bija kopējais ienaidnieks. Nekas tā neapvieno visus kā viens kopīgs ienaidnieks, vai ne? Tas gan. Vai tā ir skolotāja kaut kāda ļaunā? Vai tas ir vienādi kāds draugs, kurš ir ieriebis tev vai kaut ko tamlietīgi? Tad pat pretīgākais klases biedrs ir draugs tajā brīdī. Nē, nu tad viss apvienojās, saprot, ar ko cīnās un par ko. Tieši tā. Es atceros, ka bija labi tās barikādes, bet pēc tam vasarā, kas tur puči vai kas bija? Es atceros, mēs no Rīgas modēm gājām uz viesnīcu Latviju, visi tur pa visiem stāviem, staigājām pa krogiem. Beigās, tur saka, nu kaut kas var tur ieņemt, mēs braucam ar taksi mājās pa to salu tiltu uz Māru, braucam, blakus tanki brauc, mēs baigi dziedam, baigi priecīgi, pilnīgi zini. Nu, likās, nekas nevar būt, nu, slikts, un tad arī tur uzreiz atbrīvoju viņu vakarā. Bet nebija arī tāda iekšējā sajūta, tā kā tu esi tāds jauns, nu, ko man zaudēt, ja arī kaut kas notiek, tā kā tāds jauns. Nē, to nedomā. Nē, īstenībā mēs ļoti, es zināju, ka, ja kās... Tevīs karš var sākties. Stāvīšu! Mēs bijām gatavi mirtiet un cīnīties. Mēs bijām visi drosmīgi. Mirt negribējās, bet mēs bijām nē, gatavi. Nē, bet mēs bijām gatavi iet. Nu, jā. Tas bija tā. Tas bija, nu, jā, tas bija super. Tas bija, tici man, tas bija pa forši, īstām. Tas bija forši, bet tas bija pa īstām īstenībā. Un cilvēka dabā ir aizmirst ļauno un atcerēties labo. Mm-hmm. Tas ir jāsaprot. Normāla cilvēka psihe tā dara. Aizmirst nu, slikto un atcerās labo. Tāpēc es arī tev sākumā varbūt teicu par to smago tematu, un es zinu, ka mums varbūt arī klausās kāds jauns cilvēks, kuram ir smagi un kuram ir tagad nu, grūti, un kurš varbūt tiek kaut kā... vai mēģina tik galā ar zaudējumu sāpēm. Redziet, mēs ar Elitu Lūku esam divas dzīvelīgas būtnes, kuras bērnībā ir zaudējuši divas svarīgas cilvēkus. Tu mamma es teiti. Un es nedēļušu, ka man bija viegli, bet es atceros to dienu, kad es izlasīju brāļus Lausirdu Sastīnas Lindgrens grāmatu. Un tajā dienā man ļoti kaut kā viss sakārtojās pa plauktiem. Es saprotu, ka viņš nav uz zemes lapjā, mitrā, bet viņš ir kaut kur, kaut kādā pasaulē, kur iespējams, ka viņš mani redz, ka viņš mani dzird, ka viņš man palīdz. Un tad, kad tu skaiti tēvu reizi, es tajos brīžos atkal sarunājos ar tēti. Un es vienmēr, nu, pirms iziešanas uz skatuves, es vienmēr ar viņu parunājos. Nu, jā, nu, tev viņš palīdz. Jā. Mēs tagad zinām, ka te aizgāja palīdz. Saka, bet labi, man mamma nomira, tad es nedomāju, bet tad es baidījos pa tēti. Un es taču saku, ka es, nu, lai viņš nenomira. Tas viss tā kā sanāk, es... 30 vai cik gadus, es lūdzu Dievu, lai teicu, nodzīvo līdz 6 gadiem, te jau pietiktu, te jau var mirt, un tad nula, kamēr es izaugu liela, un tad tā ir notik, viņš nomir, bet es visu laiku baidījos, es visu laiku dzīvoju stresā. Nu redzi, un ja tev būtu bijis nu kāds nevis baznī, šitā te glezna pompijas
kā viņas saucās? Pompejas bojāja. Bojāja, bet būtu psihologs vai kāds gudrs cilvēks, kas tev pateiktu, nu nebaidies, liet, nu nebaidies, nē, nu nebaidies. Parunā. Nu tad es arī nemaz neteicu, ka es baidījos sevīs, neteicu, es tad baidos vai kā, bet es visu laiku to norīju sevī un kaut kā tur... Bet tu neteici tāpēc, ka tev bija bail... Nebija jau kam. Kam tad tu teiksi? Tētim arī nevar teikt, viņš nervozēs. Labi, nu tur vecēmātē te jāstrādā vai tur tā mammas māsām. Tur viss bija viss jādara. Es gāju tur bērns auklēt uz laukiem, nu, bet tāpat bija prieki. Tāpat mēs tur uz balēm gājām un strādājām un darījām, bet kaut kur iekšā tu visu laiku, tāds, nu, tā trauma. Milzīga, nu. Milzīga trauma, jā, ko... Nu, tā kā... aizmirstam tās traumas, bet bija arī viss skaisti. Jā, bet, tāpat... īstenībā, man liekas, ka nu, tas arī var padarīt stiprākus tos cilvēkus, nu, ja tu tiec tam pāri. Ja tu tiec nu, visi jau tiek pāri, nu, labi, kurš tad netiek, tad viņš pakarās, tad netiek. Nē, nē, nu, ir cilvēki, elit, nu, jā, ir tādi cilvēki, jā. Kuriem... ir, nu, tik smagi, ka viņš netiek ar to sāpi galā, no, un viņam nav tai brīdī blakus neviens, kas viņu varētu tā kā pamierināt un viņas, no, jā, daļu no viņas sāpēm vai... paņemt uz saviem pleciem, un, jā, ir... Vai, tas ir briesmīgi. Jā, tas ir briesmīgi, bet tāpēc mēs arī neesam sanākuši tikai, lai smietos. Bet tāpēc mēs... no tām visām traumām, kas jums ir bijušas, skatos uz jums abām, gan uz tevi, Eliti, gan uz māmu, kā uz tiešām spēcīgām sievietām. Nu, redz, jā, varbūt, varbūt ir tas, par ko mēs runājam, ka māmai nav tas meitiņa, nērauda. Ja man nekā, tu man nebija tur... Nu, nemierinās, tur kaut ko neucinās. Bet es arī ļoti, man ļoti patīk, ka tas tā bija, jo nevajag cilvēku audzināt pa ļēļaku. Nu, nebūs tā, ka tev blakus vienmēr būs kāds, kurš tev tur ķiķiķi. Labi, es te varbūt neteikšu, ka, nu, varbūt jā, es nebiju tāda pati maigākā māte pasaulē, bet tomēr tā, nu, gluži nebija, ka es tā kā, saimies! Es tevi, no, es neiešu klāt, es tāpat tev negalvīšu galvai, nu, savu skatu, no. Tā, nē, nē, es tev negribu pateicīt par sliktu māti, bet tas tiešām ļoti labi, es labāk tādu izvēlos, nevis, ka es esmu redzējis, ka man draudzinātu. Nu, ar citiem bučojās, sēš, klēpī, nu, tas mums ar tā nav bijis. Kad tikai tas bērns neraud, nu, labāk es tās to aplaucējos ātrāk un saprotu, kad nevajag roku. Nu, tas jau ir iedzimts, redz, ir dažādi cilvēki, citi tur bučojās un ucinās, un tie ir tādi, nu, ir atšķirīgi. Bija tas caur tādu traģismu, man, paldies Dievam, dzīvē, tu nebija ar tādu traģismu, kā ģimenes locekļa zaudēšana jāsaskarās un tā tālāk. Es caur citādām tur lietām aplaucējos un tā tālāk, bet... Jā, galvenais ir tas, ka kā tu ar to traģēdiju, tu kā tiec galā, tu vari sēdēt un, protams, tur šausmīgi pārdzīvot. Tur ir dažādas metodes, jā, bet, nu, īstenībā baigi forši ir, ka kāds tev ir blakus. Protams. Un ka tu vari ar kādu, un tad, ja tev nav kāds draugs, kuram tu to vari, tad ļoti labi, par ko mēs esam daudz runājuši, ka nevajag kautrēties. Iet pie tiem psihologiem vienalga. Bet jums jau tāda nebija. Mums nebija, ak, dieviņ tētīt, ja mums būtu bijuši psihologu, mēs būtu kājuši. Tas bija briesmīgi, ko mēs viņiem stāstīt. Ja ielikt trako mājā. Jā, teica, mums taču visu laiku teica, biedēja. Sūtīs uz internātu skolu, ja tu neuzradīsies, aizlaidīs tev uz internātu skolu. Kāpēc šitā ir jātraumē? Nu, tā bija padomu laika. Nu, labi, tā bija sistēma. Varbūt tā ir man vienkārši maigā izlutinātā sirds, nu, kaut kāda, bet man ir ļoti žēl jūs visu. Nē, bet skaties, kā mums bija Zoja Kosmodemjāns, ka bija kaut kāds Pavļiks Marozovs, kas gāja tevīs karā, gāja stāties ambrazūrai priekšā. Viņi bija drosmīgi, cilvēkam bija jābūt drosmīgam. Nu, tad tā ir pēckara, nu, padomju, tā retorika. Padomju, tā laika, ka tev jābūt drosmīgam, jānes smagais baļķa gals, tā kā ģeņiņš nes. Un mēs mūs audzināja par padomju cilvēkiem, jā, kuri bija, nepazīst. Nebaida. Labi, bet caur to audzināšanu jūs saprot, ka tā cilvēcība kaut kādā ziņā ir vajadzīga, nepietiek ar vecās mācas kaulainās rokas glāstījienu. Nu, tāds, labi, nu, kāds kaulainās vecā māca mīļa? Nu, labi, kā, nu jā, bet... kaut... Labi, tas bija tā tālai. Ai, tas nu, labi, tālaini, mēs neņēmām galvā, bet skaties, redzi, bija tā dzīve, nu kāda bija? Katram ir savs laikmets, tu esi tagad šajā laikmetā, tev ir kaut kā, jums ir pavisam cits. Citas problēmas, bet jums mēs ir tā pandēmija, ka tajā brīdī, nu, labi, kad, dieviņ, kad jums pandēmija, jādod pa festivāliem vaļā, jūs esat tā kā izolētu. Es labi drusku paspēju. Jā, labi, viss kārtībā, tu paspēji. Bet es domāju, ka man bija laimīga bērnība, ar visu to, nu, apsties, kas bija forši saule, nu, viss bija izklausās laimīgi. Man bija laimīga bērnība ar to lielo melno makonu, ko sauc par, nu, tēta. Aiziešanu, jā, nu, protams, bez tā nevar. Nu, protams. Bez tā nav manas bērnības tā, nu, jā, tur bet ir tā viena mēnā. Bet labi, caur to visu traģēdiju paskaties, kas notiek ar jums. Tev pavērās vienkārši, nu, labi, ne jau caur traģēdiju, bet kaut ko, es
karjeru spēlē. Nu, tā kā tava mākslas pasaule, ka tu saprati to, ka jā, ka tas ir mans, un tomēr arī Latvijā mākslinieku ir daudz. Nu, jā. Ir daudz. Ā, tu par mani vai par Baibu? Par tevi. Kādu viņu? Tevi. Nu, ā, tur arī ir māksla, bet paskaties, kas viņai mugurā ir. Nu, bet skaties. Elitas. Nu, nē, tā nav mani. Nu, taču audums ir tavs. Un māti jau pa gabalu var atpazīt, tāpēc, ka viņai tava stērpi ir mugurā un tā tālāk, bet, un arī, pirmkārt, mana bērndārza izlaiduma kleitiņa. Jā. Pirmais tad, mans izlaidums mūžā nu, bija tavs, tava kleitiņa. Tagad jau vairāk nevajag nekā. Jā. Es biju smukākais bērns. Nu, jā, reizi. Nu labi, tas tā, bet, tiksim, par mūsu mijiedarbību abu divu. Bet, tā, bet nē, es gribētu par to pateikt, ka caur tām visām lietām, kas jums dzīvē noteikti, caur tām traumām, jums pavarās vienkārši kaut kas, nu jā, pavarās kaut kāda tāda pasaule, kas nav citiem. Nu, tā kā, kas citiem varbūt normāli dzīvi dzīvojošiem tā kā nepavarās. Un tevi kā mākslinieci zina visa Latvija, tāpēc, ka nevienam vairs, nav vairs tādu zīmējumu kā tev. Tā kā, nu, ne tikai zīmējumu. Es pirmo reizi mūžā redzēju, kad cilvēks izšūja gleznes. Es kā maza meitene, mammai pie sienas ir tā guļošā, pludmalē guļošā sieviete izšūta. Es domāju, tā ir izšūta glezna, taču nu, labi, es jau viņu neišu izšuvēju, izšuju. Nu, gobelēns, tas ir gobelēns. Nē, tas nav gobelēns, tā ir izšūta. Nenoliec gobelēns tagad sevi lajā plauktiņā. Gobelēns ir, nu, kad tev uz tellēm izauž, tā ir izšūta. Un ir drosme bet... cilvēkam vilkt spilgtas drēbes, jo tu vari saķeņģerēt kaut ko kopā un nu, uztaisīt kaut tas, kādu negaunību. Nu jā, tas kā tu saliec, bet es domāju, tā kā tavai mammai un tā kā man... Nu, tas ir arī kaut kāds, tas ir liktenis tāds, ka tu tā kā, ej, tu taču nedomā, es tad būšu beigā TV dīva vai es tur būšu beigā mākslinieks, vienkārši tu ej, dari savu darbu un tev kaut kā pavērās. Tas ir liktenis, es domāju, nu nevar, nu tā izdomāt, tai dzīvē tā notiek. Es teikšu tā, ka es gan biju izdomājusi. Ka es biju izdomājusi, ka, nu, ka dīva to es varbūt tā līdz galam nebiju noformulējusi, ja, kad es gribu būt dīva, bet es zināju, ko es gribu darīt. Un es nevienu mirkli nepieļāvu savu tādu netiksi. Domu, ka es to nedarīšu. Es zināju, ka kaut kur es iešu, kaut ko darīšu, bet es noteikti nedarīšu darbu, kas man nepatīk. Un tad, kad es pamēģināju vienreiz, nu, es sapratu, nu, labi, ar pirmo reizi es netiku iekšā aktieros, ja. Un es pamēģināju to, nu, kas palika pāri, to es darīju. Un es sapratu, nē, tas nav mans. Tad tu iestājas aktieros? Jā, un īstenībā es ļoti, ļoti apzināti gāju uz mērķi, ļoti apzināti. Protams, klāt stāvēja arī veiksme. Es no godīgi pasaku, ja nebūtu satikusi Andreja Ēķi, varbūt man dzīve būtu savādāk izvērsusies un varbūt bet pavisam arī savādāk. Svarīgi kāds cilvēks satiec. Nē, nu, bet svarīgi tev pašā. Es vispār neatceros, pa ko es gribēju būt mazā meitene. Es jau neesmu Latgales. Es zinu, bet tu es tur maisījies. Es esmu ogrē dzimusi. Klausies, visa jau... Latgale tevi uzskata par savējo un no, pamatot. Es esmu nu, man Latgaliešu asinis. Abi senči Latgalieši piedzim ogrē. Jā, un kāpēc ogrē? Tāpēc, ka daudz latgaliešu jā, gāju uz Rīgu, laivi meklēt apstājās ogrē. Pie ogres. Tur bija iedeva dzīvok, tur bija trikotāšu kombinācija, kas jā. Tā jau ogres trikotāšu. Nē, nu tur jau tā kā iebraucēja strādāt, skaitījās baigi nestilīgi, tur kaut kādu krievu, nu tā kā ir uzcēlu to kombinātu, davai es pasaucu vietnamiešu kaut kādus krievus, un tad tur, lai viņi tur strādā. Bet, principā, tā bija padomu varas, tas tur. Tad jau tu uz Rīgu brauc? Nē, pēc astotās klases jau brauc. Bet labi, bet pagaid, tev kāds vecumā. Pateica, Elita, ej uz māksliniekam? Nē, nu kā, nu labi, es tur, nu man patika šūt, tamborēt, zīmēt. Nu, un tad tur kaut kā mēs gājām akadēmijā uz kursiem. Tur, vai skolotājs pateica, tur meitenes jau kaut kāda bija kustība, gāja uz akadēmiju, mācīties, nu papildus zīmēt, es gāju tur. Tu vēl vien draudzenes tais lietišķajos, arī tāda skaistākā meita nogrē. Un tad es laikam ar viņu aizgāju vai kā, vai ne, es citu gadu gāju, kaut kas tur. Ā, mēs netikām, un tad es reiz aizgāju uz tehnikumu. Klausies, ā, tu netiki lietišķajos ar pirmo reizīti? Mēs arī netiku, nu, nu vienkārši es tur pat man nebija jātieks, kaut kā tur aizgāju. Es tur nezināju, tur baigi bija jāmācās, tur velci jāvelk, visam tik kārtīgi, nu es nebija tāda.
Kārtīgi. Tu aizgāji uz vieglās bija jāmācās, tehniku. Kā viss taisīt tāds mazus kvadrātiņus, kaut kāds murgs tur bija. Pat es neapiedzu, kas tas ir vispār. Iestaisam. Es sazīmēju tādu melnu visu to pirmo un izkrit pirmajā eksāmenā. Oh, ja domāju, bet tāds gaisa tehnikum, tur mācījās staras Jānis tēta draugs un Mirdze Zīvere. Un tad es saku tām meitenēm, kas izkrit, es saku, ejam uz tehniku, un tur ir Mirdze Zīvere mācījusies. Un tad aizgāju tur pieci dabūju zīmēšanā, un tad tiku. Tu vienkārši sāki no pareizās vietas mācīties un viss. Ā, un pēc tam tu no Rīgas modēs iekļuvi? No tā tehniku, pabeidz to tehniku, un tad kā reiz tur jāiet kaut kā cehu, kur, un tad tas, nu, tas... Tas nams, un tad tur pa modelētē. 19 gados jau sanāk, es strādāju, tur viss stāvēja rindās, lai tur pasūtītu klēķis, tur, nu, individuālie pasūtījumi. Tad jūt varēja, tas bija pa blatu varēja viss kaut ko dabūt. Nu, jā, nu, tur taču visi blatņiki nāca 8:00 no rīta slēdzi vaļā mums baltā blūzē, uzkrāsotam jāsēž un baigi jāzīmē, jāmēr audums, forši bija. Bet tas, iedomājies, tā ir 19-gadīgs bērns, tas jau, nu, es tev padomāju, kā varēja zināt, tur viss kaut ko zīmējām, likām elementus un tā. Nebija tā, ka visas meitenes kāvās, lai būtu tavu draudzeni, jo tu varēji kleitas viņām dabūt. Nu, ko ta meitenes? Tur nemaz nevarēja tikt, jo tas bija dārgi, tur jau nāca stantes. Un tad tur bija piegriezē, kundzes, tur brauca cits no laukiem, tur viens atved tur tītari cepet, piegriezēm visi blatņiki, viņi samaksā, nezinu, cik mēs jau nevarējām, es pati šuvu sev, nu, kad reiz tu izmācies modelētāji, mēs jau tērpu šuvām, rozā lillā bikses bija banānenes, un tad mēs riktīgi pucējāmies, polsteri bija tādi, jā, un tad mans fāterīts... Un fāterīts... es braucu uz Rīgu, un es zinu, ka Rīga nu, tomēr nu, skaitījās tāda stilīga pilsēta starp visām pilsētām, padomju savienībām, viss, bet nu, tomēr jau nu, cilvēki staigāja, nu, ko ar to, tomēr ka varēja. Pelēk, un tad ja Rīgas apsties. Centrā parādījās šitādas, te, nu, meitenes, un tad es zināju, tās ir tās. Tās modelētājs tās bija tik skaistas. Jo tie košie bija cilvēki, tie bija vai nu no Mākslas akadēmijas, vai nu no lietišķajiem. No lietišķajiem meitenes. Man arī nepatīk meitenes. Vērtēt cilvēkus pēc izskata, bet kaut kā ejot pa ielu, man arī patīk, piemēram, ir tīpaši vasarā vai pavasarī uzdaugt tur papēžu kurpes, lai gan viņas spiež un bērž. Jūs jau stilīgas paldies. Meitas tev stilīgas un pati un super. Paldies, Elit, tu pareizi saki, jā, meitas. Tas gan, es savu stilu kaut kā ne visu, bet kaut kā influencējos no mātes, un māte atkal, nu, visu, ko es tā kā viņā redzu, no bērnības, ko atceros, bija nu, redzi, no tevis. Nu, redzi, tev tā kā ticība, piemēram, redzi, un tev aiziet tas stilīgums jūsos abās meitās. Nu, abas jūs esiet nu, labi, bet jāteic. Jā. Neiziet kaut kādus tur aizmiguši man ar bizēm. Man māma šūva, un vēl joprojām omta čaršai. Un īstenībā viņi ļoti, ļoti gribēja, lai mēs arī izskatāmies stilīgs un no Rīgas modēm ņēma piegrieznus mums šuvu. Es skatos tās bērnības bildes un Ome, tiešām jūs netā... Ok, bija pāris bildes tādas, kur jūs tādu tīzli izskatāties, bet nu labi, nu, to es nevaru saprast. Jā, to tu nesaproti. Bet Ome cepuri nos, jūs trīs bērni. Ir grūti jūs pabarot, apģērbt, izskolot. Jā. Bet jūs nekad nebijāt plantra kā kaut kādā. Nu, jā, nu labi, nu tas ir ļoti svarīgi. Tas jā. Ir ar no ģimene arī bija, ka mamma un tad tēca bija svarīgi, lai forši izstāst. Tā kā neviens. Jā, un tās bildītes, ko tu publicē kā bērnības bildītes, nu, tu tur vienmēr esi tādu lentu galvā. Nu, bante bija, un jā, tad tur visādas kleitiņas, un tu gāji vienmēr fočēties. Mēs gājām katru gadu fotografēties, cik gadiņi tika rozīts viena, tur divas, trīs, pieci. Četras, tā negāja. Tu zini, par divām rozītēm tas ir. Nevarēja, taču divas ņemt. No, jā, bet tas ir tikai mums. Es aizbraucu uz Zigauni, uz laukiem, un atnāk kaimiņš apsveikt man dzimšanas dienā un uzdāvina divas neļķes. Viņiem taču modē igauņiem divas puķes. Tu ko? Kas tas tāds ir? Viņš saka, kas, ko tu uztraucies? Viņš saka, divas, tas ir uz kapiem. Viņš saka, pirmā dzirdēšana. Jā, igauņiem divas tā ir mūsu kaut kāda tāda pieņemta, kaut kāda norma. Bet nu, pāra skaitļi tur. Bet redz, ko mēs tagad gribam ar šo teikt, ka mīļie vecāki, tie, kas audzina savus bērnus, tas ir ļoti svarīgi, pirmkārt, ko bērns redz pa logu, tātad skatu pa logu, ko viņš redz.
un otrs, jo es redzēju kapuliču un kapus. Man uzreiz pat taisno, un tas man ļoti, ļoti ir ietekmējis, jo nu laba mūzika tur spēlēja visu laiku. Draus, tas bija drausmīgākais kapos, ka tā pūtē orķestri, man likās patik, tik šausmīgi. Es nezinu, man patīk, es tos onkuļus visu pazinu, kas tur spēlēja, man viss patīk. Viņi arī Jāņos spēlēja, visi mūžīgi piedzērās un sakāvās savā starpā tie pūtē orķestri čaļi. O, Dievs! Jā, un vēl ļoti svarīgi, kā tu viņu ģērbi, jo tas viņā kaut kā iekodējās iekšā. Man mamma vienmēr tas jau ir no ģimenes. Jā. Nē, bet es vispār atceros, ka es gulēju gultā, vienmēr skatījos, man bija tāda glezna priedēma tur tādas. Nu, tādas bez tās laba, pompejas bojā iešanas. Nē, tas bija laukos pie mammas māzes, jā. Bet mājās bija vienmēr, tur bija tāda, zini, tāda salmu sedziņa, tad tur vāzē bija vienmēr vai kaut kļau laps vai zari, un tad bija gleznes. Viena dzintriņiem izlikt tāda jūras, un tad bija, nu, glezna tāda. Priedes un jūra, vai kas tur bija. Un tad tas tev, kā saka, iedeva to dūšu būt par mākslinieci. Nu, nē, neiedeva, vienkārši to redzēs. Bet glāzes tiešām viņas ietekmē bērnībā. Man arī bērnībā ir galvā iededzinātas nu, tādas kaut kādas ir glāzes. Ir tev īpašās, man Zikmanis bija arī tas tūšas zīmējums, tāda forša. Tas bija, toreiz bija modē. Nu, visādas mums, man tēta glaznes, protams, man arī ir tā kā galvā man palikušas. Man tev tēts, nu, jā, visādas, es jau bērnībā visiem arī teica, ka man tēts plikas meitenītes zīmē, un man tās plikas meitenītes visur tapkārt bija, varbūt no? Tāpēc seksīstā lasta. Nu jā, nu tad nav jābrīdās. To preksa savilka kopā, tici jā, man, to savilka, jā. Bet, nē, bet jā, arī tava glāzne tā ir to izšūtā meitena pludmalē. Tā ir man visas labās glāzes man ir prātā kaut ko iedzināts. Nu, bet redzi, nu tāpēc jau tevi ģimene, tāpēc tu piedzimsi tot normālā ģimenē, tevi glaznes, tevi māja, tevi skats, tevi apģērbi labi, un tad tu arī paliec pa cilvēku. Jā, bet tad ne. Nu, ir dažādi. Labi, bet nu ir jau tici man, es taču arī uzaugu tādā vidē, nu, kur oriģināls glēznes nebija pie sienām, nu, bet reprodukcijas bija. Man bija laikam vienkārši. Nē, bet to es iemācījos, ka tas ir svarīgi, ka man būs bērni, ja viņi būs tādi, tad es arī gribētu viņus vairāk tā kā ir svarīgi, ka mājās ir vismaz viena glēzna, lai jā, kāda jā, ir svarīgi. Es nevar iedomāties, vismaz nav mājās glēznes citiem nav, un jā, tas ir ārprāts. Kaut kādu kiču atrast, saģērbties pat cilvēkiem, kuriem nav naudas, viņi arī var tā kā, nu, saģērbties. Tur jau tā izjūta tāda, tas jā, ir arī tomēr kaut jā, kā iedzīt. To var, tā ir gāmes. Kaut vai arī, nu, kaut vai arī tas, ka cilvēks neģērbjās vai kaut kā, bet, nu, lai būtu tas iemācīja arī, kad apģērbam jābūt tīram, kārtīgam, tas bija svarīgi, piemēram, Latgalē, nu, lai to tīri tur istaba, lai viss ir tīrs izmazgāts. Jo mēs arī, nu, okay, mēs tagad citi kaut kādi šmuļis to es kaut kā laikam arī no tevis, no vecākiem, no visiem iemācījos, vai man kaut kā pašai arī, man ir svarīgi izskatīties labi, un mēs dzīvojam ar manu labu draudzeni kopā, divus studenti, nu, tagad dzikām, mums arī nav baigi daudz naudas, samaksā ir, nākamajā dienā nav tā nauda, bet, kam mēs atstājam, ēdiens vēl tā, bet lai ir normāla kosmētika, matulaka, un lai tā, ir smuki viss sataisīts, lai planskarā neiet ārā. Kam mēs mācījāmies teķi, mēs ar Ilzi, nu visi saņēma stipendiju, ar draudzeni, līderi, jā, ar Ilzi līderi. Un tad tur tās meitenes arī zina, labi, viņas dabūt 30 lats, nu un tad, nu labi, tā kā mēs smējamies, rubļus. Viņas iet, nu rubļas, jā, iet katru dienu uz pelmiņiem, mēs needevā aiz malvīnu, paņemam tur vienā dienā iztērēt to naudu, vai nopērst Lancome tušu vai kaut ko, un pēc tam jau tu dabū, un tev vajag, nu ieguldīt kaut kā labā, nevis es tur napināties, sajūt, iet tur uz pelmiņiem. Atceries, kā mēs aizbraucam, kas tad tās ir? Tas lielais pirkums, kur es tiešām novērtēju un sapratu, es nopirku, es strādāju ļoti ilgi pienā, strādāju kā viesmīle, un kā viesmīlē nāksā kā viesmīlē, un es varu tur dzeram nav krāju, visu krāju, un mēs aizbraucam, ieejam flūpulu veikarā, jā. Ieņem tās kurpes, skatāmies, un es redzu tās kurpes, nu nav Kolas, tā, citur nav tā kurpi, viņas ir skaistas, bet tā cena ir tik brīzmīga, bet es tā kā domāju, labi, te man tā visa naudaņa, ko es esmu sakrājusi, tās kurpes vai arī kaut kādi, nu vai kaut kas cits kurpes, tā kā. Vai. Un es nopēku tās kurpes, pareiz. Un mamma saka, nu nevelc pirmajā dienā, tev kājas sabojas, un es eju ar viņām, ar katru soli, man tie pirksti vienkārši
un kaut sāp, ko krūtu, jā. Bet tās sāpes tev ir tādas, tu vienkārši tev tā cena galvā, un tādas man ir vienīgās kurpes tādas Rīgā šodien. Un visu, krūta, un es ar tas, jau, tas ir pareizi, ka tu dabūji to naudu. Nu jā, nu tas kurpēm. Tev visai dzīvē. Tu nopērci kaut ko labu, nevis iztērē kaut sūdos. Lūdzu, nu, jā. Mācība numur divi. Jā. Nopērkiet vienu dārgu labu lietu, nekā iztērēt sūdos. Nu cik jums savu ir, no... nu jā, nu vajag, jā. Nu, ka vajag ritīgi forši, un pēc tam kaut kur tā aizbrauc, un tad tur vai kaut ko neko neesi atvecis, kaut ko iztērēs. Labi, klasies par džekiem parunājumu, jo Grietē tagad ir tāds vecums, ka viņai ļoti ir aktuāla tēma, kā atrast īsto, kā saprast, ka viņš ir īstais. Labi, nevajag arī tā, ka es meklējos. Nē, tā nav, bet mēs esam ļoti, ļoti garas stundas pavadījuši runājot par puišiem. Un nu, tur es jau esmu 100 reizes to stāstīju. Labi, kurā klasēs mācies? Klasē. Klasē, es jau pabeidzu skolu diezgan apakaļ jau. Grietai 22 gadi. Nu, bet taču skolā Parā tad vajag klasē, iepazīties. Klasē, man bija pirmā mīlestība skolā. Nu, klases biedrs bija. Tev noveicās. Tad tev vajag mācīties tur, kur ir puiši. Mēs mācījāmies tur, kur ir meitenes, un nē, tas galīgi puiši, nedara. Vienkārši. Man kaut kā skolā, man bija labākās kaut kādas draudzenes, ar kurām Dagad. Mēs tur dīrājāmies un ārdījāmies, tad Džeki baigi nebija, nu, kaut kādas vēlētas, no, tas varbūt bija svarīgi, tā bet tā, tām draudzenēm, vēl, ka nav tie čaļi. Citi iet mācās uz tām augstskolām, un tad tur ir puiši tās tur un meiteņi, un tad viņi satiekās, viņi tur vasarā tajās nometnēs. Nu, tā vajag, es izdarīju kļūdu. Nē, tu visi izdarīji pareizi, sādāk, tu mums nebūtu bijis. Nu, klausies, tu iet fizmatos mācīties, no tevis nebūtu ne fizmats, ne. Nē, nu, es vispār neesmu politiskā institūta. Tā, bet man īstenībā viena meitene tieši tāda schēma arī stāstīja. Forši jauka tāda meitene, viņa teica, es īstenībā ļoti, ļoti švakra biju gan matemātikā, gan fizikā. Bet gāju bet pēc vīra. Es gāju uz klasi, es apzināti gāju uz matemātikas fizikas novirzienu klasi. Jo es zināju, ka tur ir foršāki čaļi. Un es ņēmu privātas stundas, un es mocījos to matemātikas, mocījos to fiziku, lai tiktu tajā klasē, kur ir tie foršie čaļi. Un pēc tam viņa laimīga? Jā, viņa nenožēloja. Anduši agrāk bija juridiskā fakultāte, tur bija foršākie čaļi. Es baigi čaļus nevērtēju pēc viņu gudrības līmeņa. Man šajā brīdī vairāk... Godīgi teikšu, izskats ir svarīgs, tas ir pirmais. No jā. Nē, sorry, kas man būtu kaut kādu plikpauri jau neņēst, protams, kā mēs tāšos. Nē, šitas tēmas ir par stulpu. Nē, kāds stulpu? Nē. Kāds nē, nu kāds izskats, tu arī neņems kaut kādu punduri. Nē, klausies. Bet beidz, pirmkārt, nu jā. Tāpēc man patīk, tāpēc es ar Adaļuku, ar savu dzīvokļu biedreni, mēs forši sarunājam, pirmā lieta, ka mēs ievācāmies kopā. Kāds ir tavs džeku tips, kāds ir mans džeku tips? Es viņai aprakstu to savu māksliniecisko kaut kādu to savu tipu, kas man patīk. Viņi man apraksta savējo, kas ir smuki. Nē. No. Tāds bagātā labā uzvalkā ar labu odekolonu, smuki, pietratiem matiem. Un tāds, kā viņi saka, clean cut. Man tāda džeka neliekas interesanti. Redzi, jāredz, man patīk uzreiz tāds kaut kāds trakais, tāds, kas nāk pretī ar tās. Un viņi saka, ļoti labi, tāpat džekiem mēs nestrīdamies, dzīvojam kopā, mēs varam dzīvot kopā, viss. Nebūs jādala džeks. Paklausies, bet tu taču arī ar Ilzi diezgan ilgi, nu jūs arī nu, tā kā kopā īrējāt, kopā dzīvojāt, un īstenībā vienā brīdī man liekas, ka tad jāsaprot, kurš brīdis ir ļoti, ļoti jāsaprot. Ka vajag brīdis, atdalīties. Ka vajag atdalīties, no jā. No, ka vajag jo jūs vienu brīdi vienam, gājāt par Rīgu, no kopā visu laiku. Tā, ka čaļi no jums muka un baidījās, jo jūs, ka tikāt kopā, ka jūs viņu to čaļi... Aplikāt kārtīgi, nu jā. Es zirdošu džekus, viņi teica ārpats, ja pat man liekas līderi, ka viņi paņēma tev uz graudu, viņš saka, tas ir trakāk nekā likam stāvēt Rīgā centrā dienas vidū, jo viņā forši. Bija, nē, protams, sālīti viss bija joku, viss, bet nu, tāpat gājām visur, tāpat pa ballēm, tur par restorāniem, nu visur, kur varēja iet ar mūziķiem un tā, bet es nezinu, varbūt tad ej labi divetā, varbūt jānolien vienam kaut kur, tik kaut kas jāgaida, kaut kā. Nē, nu, nē, nu kaut kas ir jādara. Vienā brīdī tev jāiet dzīvot viena ir, piemēram. Nē, es dzīvoju kādu brīteņu vienu, un es arī nu, tur izvaldīju, ka es vienu pat dzīvoju. Nē, kaut kādas kustības bet, jāizdara. Labi, nu, kaut, jā, es ļoti labi čau. Atceros to brīdi, ka jūs tā kā atdalījāties, un tu kaut sāki dzīvot Rīgas centrā, un tev aizgāja viss. Nu jā, nu tas ir, kas tad daudz, tas debesīs, pa skādi, jā, va tieši tā. Un tu tajā brīdī es atceros, teici, ai, laikam vajadzēja ātrāk man to darīt.
Nu, ka tev vajadzēja ātrāk atdalīties, jo draudzenes tas ir forši. Draudzenes ir forši, bet jā. Nu jā, to... Nē, mēs dzīvojam kopā, tāpēc, ka vienkārši mēs no bērnības draudzenes esam un nu, tas izdevīgāk. Ir lētāk, jā, tas ir izdevīgāk, protams, no jā, mēs pat nesatiekamies. No Elitiem ir Ilze tieši tas mēs arī iepazināmies tehnikumā ar Ilzi, un tam mēs te darbā. Ne, redz, tu sastopi cilvēku, ar kas tevi tā kā domu biedrs. Tomēr, jā. Nu... Mums tās idejas un viss, tu nebieži vari satikt, tā kā, kuras klausījos viens arī teica, nu, cilvēki, kas tevi saprot, piemēram, nu, ka parunājam, sapas tev kaut kā, nu, vai pa darbiem, vai pa visu, bet nu, tas kas gan, ir forši, tas ir svarīgi. Par labāko draudzeni kopā dienā, kad jūs priekšā visu laiku, es viņš nosistu viņu, man liekas, nu, zikā, ir tas ar labu, ar labāko. Labi, ir dažādi tie modeļi, bet Ilze, starp citu, ar Elitu bija, nu, un ir, vienādi talantīgs. Jums bija abām divām, nu vēl joprojām, Ilze varbūt ir mazliet viņa tagad tu par uz nē, citu aizgājis, bet nē, par draudzeni. Un jums bija tādas tērpu kolekcijas, tāda, nu jūs gaili, jūs bija vietās divi viesuļi. Nu jā, Ilze bija vakar tērpu, viņai nu, bija tā, bet redzi, tu nevar realizēt tās idejas, kas tev tā kā dzimst galvā, nu tas baigi sarežģīt. Es tad gāju tā kā labi atdalījos, sapratu, Ilze aizbrauc uz ārzemēm, un tad es domāju, es darīšu tā kā es gribu, es sāku no mazuma, ot apdrukāju to blūzi tavu, piemēram, vai tur līnus un visu kaut ko, bija viestrās, man bija kolekcija baltā tāda, zin, burzīt un tāda, tad es sāku no mazuma, bet, piemēram, Ilze vajadzēja, teiksim, visu tā, nu, vod tā daudz, es sākušu no mazuma. Un tad es sāku, nu tā es arī te ņemos jau cik gadus. Nē, viss ir kārtībā, ar tavu darbību visiem, viss ir kārtībā. Es ļoti labi atceros to posmu, kad tu sāki dzīvot, tu pilnīgi tā kā uzsprāgi. Tev bija no jā, pilnīgi jā, it visā, nu, vau, tev vienkārši it visā gribas tev bija, darīt, nu veicās, ir jā. Radošums arī dzīvokli iekārtošanā. Nu, jā, nu man tad arī gribētu uz jaunu dzīvokli iekārt. Viss tev ir atkal kaut kāds. Elita ir atvērta piedāvājumiem, viņai vajag jaunu dzīvokli, viņa grib iekārtot jaunu dzīvokli. Nē, man ļoti, es esmu pie tevis bijusi ciemos Mārupē, kad tu dzīvoji, un mammai līdz braukusi un vēl centrā, un tie visi tie dzīvokļi, tā kā tāda sapņu dzīvokļi tāda. Tur labi, tā kā... jums jau ir forši tāda arī. Nē, protams, vienkārši, bet... viņš tāds nu jā, tu dzīvo, bet tā kā tu jūti, kad redzi, ir laikam cilvēkam tā dzīve pa tādiem posmiem. Tev ir, un tad jūti, tu sāc stagnēt kaut kā, nu kaut ko vajag tev jaunu, redzi, vajag cilvēkam. Tā kā saka, nu, nomainīt profesiju pēc 7 gadiem, nē, nu tā nē, bet kaut kas ir tāds, tev gribas atkal veidot, liekas, es apstājies, un vai kaut ko jaunu, tā kā citi ņem tur muiži kaut kādu iekārto, vai kaut ko veidot, tam cilvēkam pēc kaut kā jāilgojas, un kaut kur atkal jāpārlēc, kaut kas jāņem tāds, jo savādāk tad tu tā ierocies, un... Nu, jā, bet ir dažādi cilvēki tipi, vieni, kuriem visu laiku ir skudras dibenā. Nu, jā, biksēs. Jā. Un vieni tādi, kas dodiet man mieru, man vajag stabilitāti, man neko nevajag. No, no jā, tā jūsu rutīna, nemiera, jau, man neko nevajag. Tā kā cilvēki ir dažādi, un tu esi ļoti labi ļāvusi savu. Man jau var vajag mieru. Es jā, jau nesaku. Es to tavu mieru zinu. Bet, klasies, es gribēju runāt vēl par... Nu, par tām attiecībām, jo īstenībā es zinu, ka tā ir tev tāda tēma, par kur tu nelabprāt runā, bet mēs varam tā pa maliņu apiet, jo īstenībā tādām spēcīgām sievietēm ļoti grūti ir atrast dzīves, nu tā kā blakus gājēju, dzīves tā, kas blakus gājēju, jo vīriešiem ir bail no stiprām sievietēm, jo nu, tur ir dažādi iemesli, un spilgtām, un tāds galvenais, tu taču arī nebūs mierā ar jebkuru, tu arī, nu tā kā ne, nu labi, tā, no kas... kurš es uzskatu, ka cilvēks ir cilvēks, labi, vai tu spēcīgs, nu, tev jāstop tas otrs cilvēks, nu, visi mēs esam, nu, tā kā cilvēki, labi, tur, es jau arī iedomājos, būtu tur vecs mūziķis, labi, Jānis jau man bija vecs mūziķis, kurš vairāk tur, nu, tas bija forši, kad sastopi tādu radošu cilvēku, es arī iedomājos, nu, radošu, kādam jābūt tam vīrietim, ko gribētu to sastapt. Nu, liekas, tādi jau ir izmiruši, nav vairāk Latvijā jau kaut kā. Es nezinu, bet es uzskatu, ka ir liktenis, ka tu kaut kā sastopi to cilvēku, bet tevi jā, nu, jāgrib vai kaut kas jāilgojās tā. Nu, nav jau izmiruši, nav visi kārtībā, viņi kaut kur līdzās. Nē, nu, nav priekš grietas ir, tu nevar nokavēt. Tu kaut kas tur jādara. Tikai neskrien. Es neko neskrien, es vienkārši tagad sēžu. Nu, neskrien, arī, bet es arī baigi vīru nemeklēju šobrīd. Nu, ne jau vīru, bet
draugu kaut, draugu kaut, kaut ko tādu, ko pabučoties vai kaut ko tādu, patrenēties. bet es ļoti labi atceros, ka Elita man stāstīja par ogri zaļumbalni un pirmo džeku. Pa kādu zaļumbalu? Ogrē nebija nekāda zaļumbalu. Nu, labi, baules! Nu, nebija baules, tur bija mosties ogri, tur bija baigie pasākumi, bija krūtie koncerti, tur nebija nekāda zaļumbalu. Ogrē nebija baules, tie bija festivāli. Nu jā, tur Padomu nebija nekāda zaļumbalu, bija Latgalē baules, ogrē nebija. Labi, bet es atceros ļoti foršu stāstu, ka tu Beidz, visu nakti nodejoji ar puisi, un pēc tam jums arī bija romantisks nakts, un tu teici, ka viņš bija kautrīgs. Tas tur bija, beidz! Pagalūdzu! Nestāsti! Nu, beidz, nekas nu, tāds nebija. Un, iedomājies, Elita, kura meklē šos te radošos un foršos un visādos. Kas viņš bija? Un tu saki, man tikai forš puisis, tikai tāds kautrīgs. Un es tik runāju un runāju. Tā viņš mērs bija. Jā. Un viņš bija foršs čauks. Pazaudēja vēl priedēs un kreku. Nē, tas bija lielvārde. Viņš uz tam man atnes. Nē, bet tā bija. Tavu kreklu viņš pazaudēja. Man, es neatceros, kas tur bija, bet tas bija, nē, tas bija lielvārdē, tas bija stadionā. Nu, kāda starpība, ogrē bija, bet saprot, un tad es vienīgo reizi dzīvē redzēju, ka tur bija, saprot, Jāņa tārpi, nu, viss pilnīgi mirguļos, nu, visas ielēs, Jāņa naktī, tas bija super. Bet kāpēc, ko tu runāji? Es neko nerunāju. Nē, bet tas ir tāds. Tāpēc... Man ļoti patīk tas tāds, ka tev vajag tādu radošu un tādu foršu un viss kaut kas. Nu, ka mēms nevar būt radošu. Nē, jā, bet beidz, tas ir kautrīgs cilvēks. Plus visu nē, vakaru nerunā. No rīta atklājās, ka viņš ir mēms. Tāpēc, ka tu visu nakti tarkšķēji. Nu, es netarkšķēju, es nemaz tik daudz nerunāju kā tu. Sveiciens viņam jau viņš mums redz. Elita tevi atcerās ar ļoti tādām siltām atmiņām. Bet iedomājies, tas var gadīties Što? Tikai ar tādā kā tevi. Runā, neļauj nu, cilvēkam vispār parādīt, runā? Ka viņš... runā, es taču nerunāju, jābučojās, jādejo, kāda runāšana. Pieš kam, kurš tev ballē runā? Kā? Tiem, kam pār 40 noteikti tādā runā. Nē, īstenībā runā gan. Što? Iedzeram kafiju, militāro kafiju, militāro kafiju, kur daļa no ienākumiem nonāk Latvijas armijas veterāniem. Un, jaunkarēviem varbūt. Ne, jaunkarēvi paši tiks galā. Tas viss sarkana. Labi, klausies, mēs faktiski tuvojamies tādai tā kā... Izskaņai, kā es pārklēju mēmu čeli jāņos. Kāpēc es arī meitenēm vienmēr saku, ka nu, nav tā, ka Latvijā sievietēm. Mēs grietu viens no mūsu trīdu savotījumi, tas trakais feminisms. Pasaka Dievs, atkal mēs sāksim par to feminismu. Bet es viņai vienmēr saku, nu paskatieties uz Latvijas māksliniecēm, uz sievietēm. Elita, nu kāds feminisms? Un kas viņai kāju var aizlikt priekšā? Kas? Labi, kas? Tas ir feminista vai nāšana. Esi un normāli un viss galvenais nevajag. Nu, labi, es esmu maiga sieviete, tikai neviens to nezinu varbūt. Lūk, skatieties maigu sievieti, kur neviens nezin, kāda viņa ir. Nē, ka citi uzzina, ka viņa saklēja tiešām. Lai man, labi, es atceros vienu epizodu. Jānis man stāstīja no jūsu kopdzīves, vienu ļoti foršu epizodu. Viņš saka, ienāk, viņš sēž istabā, skatās hokeju. Kādu hokeju? Nu, hokeju, viņš bija vīrietis, nu, kuram interesēja sports. Viņš neskatījās hokeju. Nu, redz, tev likās, ka viņš neskatās. Viņš saka, es sēžu, skatos hokeju, ienāk Elita. Vispār bez vārdu runas paņem pārslēdz vienkārši uz jebkuru un aiziet ārā. Vienkārši, jo mans Jānis lūk hokeju neskatās. Nē, viņš neskatījās hokeju, viņš tur filmas kaut kā. Nē, es ļoti labi atceros, viņš teica, tā ir Elitai viena super īpašība, viņa zina, ko man jāredz. Nē, bet galvenais, ka naktī nevarēja izslēgt televizoru, kad tie vīrieši skatās televizoru visu nakti. Es tā paņem,
izslēdz, un tu uzreiz pamostās. Man tēt arī bija draugi. Jā, es arī kaut kā nevaru aizmet klusumā. Murgs kaut kāds, labi, kas ar vienu ausu nedzird. Es varētu būt. Vēl kaut kas atkavājās, vienu ausu nedzird. Žakāk, es varu būt. Tīstās tev ir, ja tu tiešām nolēmi ar kādu cilvēku dzīvot kopā, tev viņš ir jāpieņem ar visām. Bet tas viņa... ir tieši interesants. Jā, tā nav jābūt. Nu, vienā brīdī, jā, nu, ja viņš tev naktī skatās televizoru. Ja mēs būtu viss kārtībā ar viņu, jūs nesvīdētu uz uku, dievs, cik garlaicīgi. Jā, es domāju. Bet jūs jau var baigi strīdeties. Nu, mēs apmainamies ar viedokļiem. Tas nav strīdēšanās. Tur ir viedokļi apmaini, tikai kā nu, bet tur ir tādas divas ugunas, un jūs abi pieslīpēties, un ar gadiem ar vienu labāk paliek. Jā, ar katru gadu. Ar katru gadu foršāk. Šitas gads spēlēs vispār bija ideāls. Jā, pandēmijas. Jā, nu jā. Kad pasaules šķīrās. Ziedājāt un visu kaut ko tik jūs tur nedarījāt. Malaki. Jā, īstenībā šis laiks īstenībā gads palika par cilvēku. Daudz cilvēki nolēma dzīvot atsevišķi, jo izrādījās, ka viņi nepazīst viens otru. Nā, nu jā, bet tu jau tā dzīvo ļoti visu laiku apkārt, un tad jā, tu tādi iepazinies ar vīru. Iepazinies, izrādās interesants cilvēks tomēr. Jā. Patīkams. Jā, tas jautrs. Ir pandēmijas viens no tādiem plusiem, jā. Iepazīt savu dzīvesbiedru tuvāk. Oi, labi, klausies, forši, ka tu atnāci īstenībā, un es zinu, ka tu esi tūkstošu kārti intervēt, un nav jau tādu tēmu, ko ar tevi vairs nevar parunāt, un visu kaut ko, bet es zinu, ka tu daudzus jaunus cilvēkus iedvesmo. Tiešām. Nu, tā, ka, teiksim, nu, tavs dzīves stāsts ir super. Tāpēc, ka tu neesi dzimus nekādā tur mākslinieku ģimenē, tev neviens nav paklājis priekšā nekādu, nu, teiksim, celiņu. Bet ej, tik, ej, bērniņ, ej, man viss ar rektoru sarunāts. Ej, manās pēdiņās. Jā, ej, man viss ar rektoru sarunāts, ej, tik iekšā. Nu, bet redzi, daudzi cilvēki mācās, daudzi, nu, pabeidz, prot, gleznot, zīmēt, bet tur arī vajadzīja kaut kāda veiksme, lai tev kaut kā tā aiziet, nu, citi glezno, nu... A tu vispār, nu, tā kā tajā visā Latvijas mākslinieku tajā kopienā, tu jūties tā diederīga? Bet man bija forši, kas aizgāja akadēmijā, citi domāja, ka es pasniedzu, man patika, nu, jaunie tie mākslinieki, Ievi Iltneris, Jūsmo un Mirvalds Polis, un nu, tā mūsu laika mākslinieka bija viesnīcā Latvijā tās izstādes, nu, tur bija... Nu, es zināju, visi bija viņa pedagogi, nu, tik forši, viņi mūs arī nesāja vai uz rokām, bija Hendriksons un visi, kad iegāja akadēmijā, tik aptaldu satiec īstos mākslinieks. Bet tev pirms tam nešķita, neuztvēri visu, ka tu esi tās tā kā outsider no kaut kā, nu, ka tu tādi kaut kādi jūti. Nu, parasta meitenes bija, nekas nebija baltās zeķēs, kaut kāda audītā vestītē. Nu, labi, nu, ko nu, tu te tagad? Nē, nu, es, nu, nē, nu, nē, nu, bija, nu, kaut ko, mēs tur mākas salonā pirkām somiņas ādas, tur hūtes un tā, nu, tas tā kā no tā tehnikuma. Bet nevis par to, ka, bet tas kā varbūt tev citi viedokļi bija, vai tas tavs skatījums uz pasauli, tev tiešām neuztvēr kā, tā kā, outsider, un tev tu tā kā beigās neatsaukt savu kaut kādu savu kaut kādu banālis bija vienkārši, es nezinu. Nē, es atrodos, ka es biju Rīgas modēs, labi, tad, banāli. Kur mēs taisījām tās kolekcijas, modē jau vispār bija tāda lieta, vau, taisiet trakāk, labāk, tur, nu, vajadzēja, nu, tie astoņas tie bija tas laiks, ka tu vajag saģērbi, tur viss kaut ko gāja, man teica, gāja otrā pusē, man acis tur bija uzkrāsotas, tā viņš teica, ār, pacelt kādu visties, un lalalā. Un tad tā modē varēja izpausties, tas bija kruta, nu, jo trakāk, jo labāk tu saģērbies kaut kā. Nu, faktiski tev jāsaprot, tajā režīmā modi bija vienīgā gandrīz vai tāda izpausme, brīvība, nu, ka tu varēji atšķirties. Jā, tāpēc jūs arī gājāt diplomas ar kaut skolu gan jau. Jā, un, bet es par tagadējo tavu situāciju gribu runāt, vai tu jūties tāda... Nu, kā vienos lielas mākslinieku saimes ģimenes locekle, vai tomēr bišķiņ tā kā ārpus? Nu, es pati pa sevīm vairāk. Es, labi, ir citi man ar kursbiedri vai kur, nu, sauc, piemēram, man tur izstādies vai... Nu, tā man, nē, man labāk, es, man atsevišķi labāk. Es aizēju kaut kur kopā, tad man nesmaks tās glēdzes izstās. Es labāk pati taisu savu, tā kā bija kaut kādā tur rakstīts, ja tu baigi tur, nu... Tu nevari iet tā kopā, nē, nu, tu vari kādreiz izstāvi tur glezniņu kaut kur kopā, bet pašai man tā, ne, nu, tur citu foršāk zīmē un glezno, es neiederos tā kā. Es labāk nu, taisu savu tā. Par to es arī tev runāju, tu kopistādies nevisai labi izskaties, jo tad nav tava glēzna notikums, jo patiesībā
tu, manuprāt, es pieradusi, ka tavas izstādes ir notikumi. Ka visi par to runā, visi par to raksta, un visi... Nu, tas tā kā popārtists kaut kāds, nu, kaut kāds, tas līdzīgs tā kā dziedātājam. Nu, tā ir notikums, nu jā, nu, nevar vienu glaiznu izlikt, tagad tu domā, nu, jo man ir arī tā moda klāt un viss, un kaut kā tu domā par to vidi, nu, lai tas ir kaut kāda normāla izstāde, nu. Zin, un zin, ko es gribu teikt? Tev tagad uz atvadām teikt, ka es esmu ļoti pateicīga liktenim, ka mēs esam laika biedras. Zini kā, varēja taču būt tā, ka... Es arī. Vai ne? Varēja taču būt tā, ka es piedzimstu un tu jau esi jaunāk pa manīm, bet, nu, bet tās, bet forši ir divi tādi sadarīgi sievišķi. Es arī esmu. Sievišķi? Kas pa briesnīgi vārdu? Nu jā, nu, nē, nu arī mēs esam kaut sievietes, vai nu labi, vai tur, nu es nezinu, kā mums varētu nosaukt Latvijas kaut kāds brūnās. Es arī esmu dieniņu Latvijas. Nu, nē, nē, nu labi, nu labi, es krāsēnās lielās vai kaut kāds. Nē, bet es arī esmu ļoti priecīgi, ka jūs liktenes saved kopā, jo citādāk man nebūtu smukākā klēta bērndārzā, un es arī nebūtu iepazinusi tevi kā sievieti, jo tiešām tavas gleznes un tērpi un dzīvokļi. Mārupē, gan centrā, es vienmēr ieeju, man ir tāda, tā, jā, tāda es gribētu vidē tādā dzīvot. Forši, ka tu esi ar tādu meiteni, Vīlipsona un... Tāda forša. Jā, un ir nē, nu tiešām, nu labs lietas koks, nu jā, tik labi. Jāliek lietā. Vienu otru tad tagad slavējam, bet principā es jau gribēju nobeigt ar to, ka ļoti forši, ka mēs esam laikabiedrs, kad es varu nesāt tavus tērpus, caur taviem tērpiem sevi izpaust. Nu, iedomājies, varēja taču būt savādāk. Nu jā. Varēja būt pilnīgi savādāk. Un kādreiz cilvēki mums, man, piemēram, jautāja, vai mēs komplektā visur ejam. Zin, kā pat malnieca cipalnieca. Saka, nē, mēs neejam komplektā. Es ļoti labprāt, jā, Elites tērps nesēju. Un pateicoties taviem tērpiem, man ir milzīga iedvesma un spēks uz skatuves. Un es domāju, ka man nevienai. Nu, ot redzi. Nevajag novērtēt sevi pa zemi. Un tas, ka tavas izstādes ir notikumi, un tas, ka tu vienu gleznu nevar atdot kopējā izstādē, tas pat, man liekas, ir labi. Nu jā, normāli. Viss. Un ejiet un baudiet Elites izstādi, kura pat labi ir apskatāma galerijā Putī. Tepat Vecrīgā, Rīgā. Un starp citu, tavas izstādes ir, ja es nemaldos, tikpat labi apmeklētas kā savulaik Maijas Tabakas un Mierevalda. Nu jā, tabaks un jā, kas poļi, tur vēl iztāžu atmeklējumi bija. Tur daudz stāvēja rindās un gāja tabaks. Un es domāju, ka tavas izstādes apmeklē tikpat daudz cilvēku. Nu, apšiem, Latvijas tautas mākslinieks. Nu, sanāk, apšiem. Nē. Citiem vārdiem runāja. Nē, to nē. Nu, Latvijas tautas mākslinieks, ka tev zina, kas tas ir tautas mākslinieks agrāk, vai ne? Teica, nu tas ir tauta kā Uldis Dumpis, tautas mākslinieks, visi viņu zina, mīl un nu. Tas ir nevis tas, kuram ir, jā, kuram iedots ar ordens un nosaukums. Komjaunāts prēmiju, bet nu tā. Jā, un tevi mēs to arī varam nosaukt tautas mākslinieci. Mīļā labā tautas mākslinieci. Amen. Amen. Un jā, skatieties, mācieties, meitenes, lūk. Jā. Tās ir sievietes, no kurām ir jāņem piemērs. Jā. Es izstāstīšu vēl mazu epizodi no Elites dzīves. Mēs braucam par Rīgas centru mašīnā. Elita vienmēr man stāsta, kā jābrauc pareizi. No. Tas ir ļoti patīkami. Un mēs braucam, un Elita man māca, kā jābrauc. Kaut gan Elitē tiesības vēl nav, bet viņai būs darīs. Un viņa, māca, viņa man māca. Un beigās viņa vēl ieklēdās. Aga tiesa, cik tas cilvēks labi saģērbies! un es paskatos to cilvēku, a tur bomzis. Viņš ir ko, jā, viņš ir atradis, nu, konteinerā, nu, oranžas bikses, zaļu žaketi un kaut kādu ļoti jokainu cepuru, bet viņš nejauši saģērbies tā, kā stilīgi. Elitai patīk, stilīgi. Viņš ir, aga dievs, cik viņš skaisti saģērbies, nu, tāds bomzīts. Iedomājies, pat bomzītiem gadās kādreiz nejauši saģērbties stilīgi. Nu, kur tur nu vēl mums pārējiem? Jums es saku paldies par skatīšanos un par līdzjūšanu, un ja nu gadījumā, jums pat tiešām iepatikās no mūsu raidījums. Es ļoti priecāšos, jūs rakstīsiet komentārus. Un foršākajam komentāra autoram mēs dodam GO3 abonementus pusgadu. Nu ko, varbūt ir vērts pacensties. Nu jā, nu, protams, arī liekiet tīkšķīši, ja jums patīk mūsu raidījums. Tas mūs virza uz priekšu YouTube algoritmā.
Un tagad es no jums atvedos, un mēs visi no jums atvedamies un saku, dzīvojiet koši. Paldies. Nepērkat draņķus, pērkiet labas lietas. Jo tās... Urpes. Jā, un pēc tam dzīvojiet kurbadā. Nesakojiet modē, sakojiet sev. A tā? Paldies. Lai labi paldies. Klājās, staigājiet smukās drēbēs. Tīri un kārtīgi. Thank you.